Čau, mani sauc Emīlija, un šis video būs ļoti random par tematu, kuru man tik daudz prasa cilvēki, un es nezinu, kāpēc, un es gribu vienkārši parunāt ar jums par tematu, kas man šķiet svarīgs varbūt, un tas ir par plus-size meitenēm, tā kā es, kas ir ārpus standarta normām, kas ir ar lieko svaru, var tā teikt, un par meitenēm, kuras neietilpst skaistuma standartus Latvijā, un par to, kāpēc tas ir okei, manuprāt, un kāpēc tas nav okei, manuprāt. Un pirmā lieta, ko es gribu minēt, ir jā, es esmu, man ir liekas svars, jūs manuprāt visi to zinat, un visi redzējuši to, ka man ir lielāki gurni, man svars lielākoties ir vēdra zonā, liekais, man nav daudz, tā kā man svars neiet uz krūtīm, bet man iet uz dibenu un kājām, so mans vissvars ir manā viduszonā, kas ir saistīts ar manu veselības problēmām, bet tajā pašā laikā man tā svars lokalizējas visu manu dzīvi un prieks iepazīties, man sauc Emīlija un man ir liekais svars, jā, un mani viņš bijis lielākoties visu manu dzīvi, kopš es sevi atceros, kad 14 gados, 14-15, jā, bet viņš vienmēr bija plus mīnus okei, tā kā man, es neuzskatu to, ka man ir daudz liekas svara, es uzskatu to, ka man ir normāli, un man es neuzskatu, ka ir pat daudz, ja tas tev nekaitē veselībai. Tādā ziņā, ka katrs mēs esam uztaisīti citādākā veidā, un ir cilvēki, kuriem pat 3 lieki kilogrami kaitē nenormālu veselību. Tas ir cilvēkiem, kam ir hormonālas problēmas, jo svars ļoti daudz ko nosaka hormonālajām problēmām. Cilvēki, kuriem ir PCOS un citas problēmas, kā arī cilvēkiem ar diabētu, tas ļoti daudz ko nosaka, un tā tālāk pat mazākā svara izmaiņa. Bet ir cilvēki, kuri pavisam, pavisam veseli, un viņiem var būt pat 50 lieki kilogrami, un viņi tik un tā būs veseli. Un viņiem nekas tas nekaita, tāpēc, ka viņu ķermenis funkcionē citādāk nekā ķermenis citam cilvēkam. Tas nozīmē to, ka viens cilvēks, tas tāpat pīpēšanu, ir bijuši 100 raksti jau internetā par cilvēkiem, kas nodzīvo līdz 100-110 gadiem, un viņam prasa, bet tu pīpē, un tu dzēri visu dzīvi, un kā tu nodzīvoji? Kad realitātē tas cilvēks vienkārši ir uztaisīts citādāk. Tas nenozīmē to, ka liekais svars ir veselīgs nevienā citā ziņā, nē, bet viņš var būt nekaitīgs arī konkrētam cilvēkam. Un, protams, ir, kas padaudzas pa skādi, tas ir tā un tā un tā un šitā un tā, bet tas var iet roku rokā ar visādām citām cilvēka problēmām veselībā. Un, protams, arī ar mentālām problēmām, kas var saistīties ar bulīmiju, pārēšanos un citām disfunkcionālām domām, kas mēdz mums parādīties galvā. Tātad, ko gribēju pateikt visu šo, tu nekad nevari zināt 100%, kāpēc tas cilvēks ir konkrēti tāds svar, kāds viņš ir. Un kāds ir tas iemesls, ja tev cilvēks pats to nepastāsta. Tāpēc, lūdzu, beigsim šito, ka, oh, tu esi resni, tāpēc, ka tu daudz ēdi. Tāpēc, ka es daudz sportoju jaunībā, es piedalīju sporta komandās, es spēlēju ļoti labā līmenī sporta veidus, un es esmu ļoti aktīva persona, es daudz eju ārā, es braukā ritenī katru dienu, un kopumā mans dienas režīms ir ļoti, ļoti aizņemts, un jā, es sevi nenosaku par sliktu personu, un es zinu manu vienu draudzeni, kura ir daudz apļāka par mani, bet viņa ir vēl aktīvāka par mani, visu dzīvi bijusi. Un tas tikai parāda to, ka nespriedi pēc tā, kā izskatās cilvēks, pēc tā, kāds cilvēks ir. Un vēl jau vairāk, ja tu esi apaļīgs, tas nenozīmē to, ka tu esi stulps, slinks, kaitinošs un tā tālāk, tā nav. Visu savu dzīvi es cīnījos ar to, ka cilvēku uzskatīja, oh, viņi ir apaļīgi tādi, viņi ir dumji vai stulbi vai kaut ko tam līdzīgi. Un cilvēki ar mani atteicās runāt vai draudzēties, tad mana izskata, kas ir tagad skan brutāli, bet tā tas bija. Un visu savu dzīvi man sanāca satikties ar puišiem, kuriem arī tas bija, oh my god, tu šitā tāda, nē, es tev netikšos, tā kā, kas tik nav bijis, bet šis ir ļoti random, es nezinu, kāpēc gribēju par šo parunāt. Vienīgais, ko es varu pateikt, ja jūs
ja jums kaut kas nepatīk sevī, jūs vienmēr to varat mainīt. Sporta zāles, ne tālāk, medikamenti, terapēti. Ir 101 veids, kā to izmainīt, bet ja tev nedeg vēlme pēc izmaiņām, tu esi apmierināts tajā, kāds tu esi, all the junk in the trunk, kā saka, tad why not? Un tas ir ļoti sarežģīti man kā cilvēkam YouTube'ā vispār runāt par šīm lietām, pat rādīt savus outfitus uzreiz, 101 nosodījums. Un es nesodos par to, tāpēc, ka es katru dienu jāru no mājām, un es dzīvoju kaut kā, un visi kārtībā, es esmu mīlēta tāda, kāda es esmu, un, protams, man uznāk tās panikas lēkums par to, ka Dievs, ko es uzvilku pie vēlnesa virsū, bet līdz mirklim, kamēr man tas nekaitē, tam nevajadzētu kaitēt nevienam citam cilvēkam. Un es gribu, lai es saprotu to, ka, jā, Latvijā ir stigma uz apaļīgiem cilvēkiem, mēs neesam vispār mīlēti, par mums neviens neraksta, nav nekāds, Latvijā nav diversity, kas nozīmē, ka viss ir skaisti, ka visas formas ir skaistas, un es nerunāju tagad par super, super apaļīgiem cilvēkiem, es runāju par tikai es esmu 12. Izmērs, kas vēl pārdodas veikalos, iekās. Un pārdodas arī lielāki, tas ir 40-42 izmērs, ja 40-42 izmērs. Man šķiet, ka tas ir apģērbus. Jā. Hauna vismaz ir 40-42 izmērs, tas, kas man der. Tas ir L izmērs. Jā, L, varbūt kaut kas XL, bet L izmērs lielākoties, tāpēc, ka man ir mazas krūtis. Ai. Bet cilvēki ļoti, ļoti, ļoti iespējams par citiem cilvēkiem mūsu valstī, un man ļoti skumīgi redzēt to, ka neviens žurnāls neizrāda to, ka, arī šī meitene ir skaista, arī šis ir skaista, un mums, tikai man bija iespēja ieraudzīt, kā strādā modeļa aģentūras, un es vienais runāju ar vienu meiteni un es paprasīju, cik mums ir plus-size modelis Latvijā, un viņa teica viena. Viena plusais modela uz visu Latviju. Un ja jums tas nešķiet uz 2 miljoniem cilvēku, kas ir valstī, uz tikai viena modela, kas ir lielāka par 6, 4, 3 izmēru, kura nav dieviņkā skaliņa, man tas tā nešķiet. Mums ir ļoti daudz meitenes, kurām ir tā forma. Pat tādas te nav. Pat tādas nereklamē meitenes. Pat ar mazu viduklītu un lieliem gurniem un lielām krūtīm. Es pat tādas neredzu tikai sociālajās tīklos. Viss, ko es redzu, ir skalsnes un garas meitenes. Un man tas nešķiet īsti pareizi. Un vēl jau vairāk, viss, tajā, protams, man prieks par to, ka fitnesa lietas, visas atbalsts un vispārēju. Par to man vismaz prieks, ka fitnesa un tikai muskuļotas meitenes tiek atbalstītas. Tas man ļoti priecē, ka vismaz tajā pusē viss ir kārtībā, bet man tas izraisa bažas, tāpēc, ka jauniešiem uzliek tos standartus, kuri viņi fizioloģiski nespēja pavilkt. Nu, nevar būt, ka mēs visi izaugsim 1,75 m un sversim, cik tur 50 kg. Es nezinu, cik jāsvaru modelēt, bet, nu, otrais izmērs, jāsaka, sakot, otrais, trešais, ceturtais izmērs. Nē, otrais izmērs, tas tā kā modeļa izmērs man šķiet. Nu, jūs sapratāt, modelis, jāsaka, sakot. Un jaunieši un meitenes cieš no šī, protams, veselība jāliek augstāk par visu pārēju, bet ja tev fizioloģiski ir tie gurni, kur tu viņus liksi? Noliksi nost un pilks ilgs skapītī netek, tu vienkārši eksistēs tādu, kā tu esi. Un es gribu, lai es sapratu to, ka jūs esat skaistas, neskatoties ne uz ko, un es no sirds ceru, ka Latvija drīzumā sāks interesēties par tādām meitenēm kā es, un es zinu, ka šis situācija ir es, bet man tas tiešām izraisa bažas, tāpēc, ka jebkur, kur es eju, es jūtu to nicinājumu par to, kas es esmu, un to, ko es nevaru mainīt dienas laikā. Un varbūt es to nevaru mainīt vispār. Varbūt, iespējams. Jūs nezināt, kas ir tas, ar ko es dzīvoju dienā, vai ko cits cilvēks dzīvoju dienā. Vienkārši, ko es gribu pateikt, ir tas, ka būsim tolerantāki un mēģināsim vairot šo sarunu par to, ka mēs esam skaisti tādi, kādi mēs esam, un tur nav nekā slikta būt tas, kas mēs gribam būt. Un, ja jums ir tā kā kaut kas vēl sākāms par šo tēmatu, noteikti rakstiet lejā un parunāsim par šo tēmatu. Bet līdz šim mirklim, uz šo mirkli, atā!
tiksimies manā nākamajā video, neaizmirstiet piesakot, ja tu man neseko, un tiksimies nākamajā dienā, nākamajā nedēļā, tiksimies kaut kādu. Atā!